Re, viss ēters ir te! Valsts policija pagājušajā nedēļā sākusi divus kriminālu procesus par nodarījumiem pret Ukrainas bēgļiem, par automašīnas bojāšanu un auto numurzīmju nozagšanu. Tāpat arī notiek resoriskās pārbaudes saistībā ar Kremļa agresiju un karu atbalstošiem uzrakstiem vai simboliem. Cik pamanāms ir agresijas izpausmes pret ukraiņiem vai krieviem Latvijā? Un vai tiesību sargājošām iestādēm ir pietiekama spēja, lai kontrolētu situāciju un nepieļautu tiešu vardarbību? Mums uz sarunu ir pievienojies valsts policijas priekšnieks Armands Rupis. Labrīt. Labrīt. Sakiet, cik daudz, ja jums ir šie skaitļi, jaunākie ir vispār valsts policijai bijuši gadījumi, kad ir jāiesaistās saistībā ar kaut izteiktu atbalstu noziedzīgiem Krievijas karam Ukrainā, kas publiski parādījies? Tieši ļoti precīzi tā pateikt grūti būs, jo nāk arī dažādi signāli no sabiedrības. Un, ja mēs runājam vispār pa kopumā signāliem, tad vairāk jau pa tūkstoti ir. Bet, ja mēs skatāmies acījājam to, kas ir pelavs no graudiem, ja tā var teikt, ja, tad tā nopietni jau, kur mēs sākuši esam resoriskās pārbaudes, tas ir pie 30 gadījumiem, mums ir 8 krimināli procesi, tad ir tuvu pie 30 arī šie te administratīvie procesi pamatā pa sīko huligānismu. Un jāsaka tā, ka es neteiktu, ka būtu izteikta šī te vēršanās pret Ukrainas bēgļiem. Pilnīgi noteikti nē, šeit sabiedrība varbūt sociālajos tīklos un citviet varbūt dažkārt sāsina, pārspīlē viennozīmīgi, bet atsevišķi gadījumi ir trīs gadījumi, kad mašīnas bojātas, trīs krimināli procesi ir četros gadījumos Ukrainas karogi, tātad vai nu nozakti vai pāris gadījumos dedzināti ir. Viens gadījums arī noteikti nav sabiedrībā izskanējis, bet kas nav saistāms kā tādu, varbūt, kā lai saka, situācija pēkšņa, proti Ukrainas bēgli bija apmetusies dzīvot pie paziņas no attāla radinieka šeit Rīgā un pēc kopdzīves apmēram nedēļu, kopdzīves tādā ziņā šis te vīrietis 55. Gada bija mēģinājis izvarot viņu, bet viņi pazīstam iepriekš tā, ka tas nav tāds kaut kāds uz ielas noticis gadījums vai tam līdzīgi, bet tāds ir gadījums. Jā, starp citu, tajā brīdī, smagākais. Tajā brīdī, kad ir runa par bēgļiem, par bēgļu plūsmu, dažādas cilvēktiesība organizācijas norāda, ka ļoti, ļoti sāsinās tieši cilvēku tirdzniecības, cilvēku izmantošanas riski. Vai policija ir gatava sakot kādā veidā arī tam līdzi? Protams, ka mēs sekojam līdzi un mēs ļoti labi izprotam, ka var atrasties negodprātīgi cilvēki, ja jau mūsu pašu cilvēks, kuri ir nonākuši atkarību varā vai vēl kaut kādās problēmās dzīvē, ir mums atsevišķi stāsti, ja mēs iepriekš zinām. Tad arī šeit mēs risku saskatām, aicinām arī ziņot ja, par tādiem gadījumiem, ka kāds negodprātīgi izmanto šo cilvēku nelaimi, kad viņi ir atkarīgi par vēderu tiesu nodarbinot vai tam līdzīgi. Ja, tātad šeit obligāti ir jāziņo policijai un noteikti vērsīsimies visā likuma vardzībā pret šādiem gadījumiem. Jūs pieminējāt, ka to gadījumu ir varbūt relatīvi mazāk nekā no sociālajiem tīkliem, no sabiedrības šūmēšanās, teiksim, varētu tā spriest. Arī iekšlietu ministra Golubeva sacījusi, ka kopumā Latvijas sabiedrība esot stabila un vairāk tieši runāšana par agresiju, esot tā, kas palielina šo gadījumu redzamību. Kā jūs teiktu, kad ir par daudz par to runāt un kad tomēr ir nepieciešams celt trauksmi un tomēr celt gaismā runāt par šo? Es aicinātu nevis nerunāt. Runāt jau noteikti, ka vajag. Nevajag sāsināt, nevajag pārspīlēt, nevajag izdomāt stāstus, ja, tā tad laist apritē, jo viens kaut ko padzird, otrs pieaudzē klāt, un tad veidojās šie briesmstāsti. Tā nav, policija ļoti līdz seko, sekojam arī internetu vidē, sadarbojamies cieši ar valsts drošības dienestu, ar valsts robežsardzi, un attiecīgi arī rīkojamies, ja ir uzreiz pamats uzsākt kriminālu procesu, mēs to daram, un attiecīgi arī visus pārējos gadījumus pārbaudam. Par tieši to arī gribēju mazliet plašāk pajautāt, kā notiek sociālo tīklu, dažādu saziņas vietņu monitorēšana, jo ir tādi klai viltus ziņu paraugi arī izplatīti par to, kā piemēram stāsts, ka vienā no Rīgas mikrorajoniem tur esot pie krievalodīgas sievietes pienākuši divi ukraiņu tautības vīrieši un piekāvuši un vēl nezin ko izdarījuši. Arī sagaidāms, ka varbūt tādu ziņu kļūst ar vienu vairāk. Mēs jau zinām, kas ir viltus ziņas, ja, tātad, kas var traucēt iestāžu darbu, kas var sabiedrību vērst uz kaut kādā virzienā, vai tas būtu kaut kāda
teiksim, tautību, naida kurināšanu vai tam līdzīgi. Tur jau ir runa par kriminālu atbildību, tur runa par arī huligānismu atsevišķos gadījumos. Un sekojam līdz katru dienu es saņemu tieši monitoringa atskaites, es redzu, kas notiek. Protams, kad interneta vidu un sociālie tīkli no ārkārtīgi daudz ir šo komentāru un visu pārējo, un cilvēki ir, kad mēs signālu saņemam, un ir arī, kad paši konstatējam. Un tad, protams, mēģinām skaidrot šī te konkrētā komentāra identitāti, un tad jautāt jau, kas tad ir bijis šī subjektīvā puse, paust kaut ko tādu, vai tiešām tur ir tas gadījums bijis, vai speciāli izplata viltu ziņas, vai tas ir vispār trolis nesasniedzams kaut kāds. Un par kādām arī tendencēm liecina šī internet monitoringa dati? Tendences ir stabilas, es teiktu. Nav tā, kad arī būtu, nu, kā lai saka, vienkārši nenormālos apjomos, ka tur drīzāk lielais vairums tomēr ir atbalsts Ukraiņiem, Ukrainas tautai šajā situācijā, un to arī es redzu no tiem cilvēkiem, kas ir krievalodīgie cilvēki, un tas ir ļoti labi un saprotami, un katrs, man liekas, normāli domājuši cilvēks izprot šo situāciju un saprot, ka tā ir citas valsts agresija Ukrainas teritorijā. Šobrīd virtuālā telpa ir zīmīga ar to, ka tai nav robežu, tur var jaukt gaisu no jebkuras vietas pasaulē attiecīgi, tā kā tur arī līdz ar to policija diezgan daudz darba, protams, to visu filtrējot, bet kā jūs teikt par reālo geogrāfiju vai sabiedrības, nu tādai nelojalitātes izpausmei ir arī reģionāls raksturs Latvijā, kā Māris Kučinskis no Saeimas Nacionālās drošības komisijas bija izteicies, ka viņu satraucot, ka Latgales sabiedrības daļa nesot īpaši lojāli Latvijai, vai tā var uzsvērt, ka ir runa par Rīgu, par Latgali, citi reģioni savukārt mazāk? Nu, jāsaka, jā, kad šādas tādas iezīmes ir raksturojošās, un tas nav ne pirmo reizi, mēs ļoti labi zinām, jā, kad ir varbūt šīs aktivitātes vairāk redzamākas Daugavpilī kaut kādā ziņā. Mēs visi esam dzirdējuši šo te pie muzikas skolas notikušo nopēlumu atbalstam Ukrainai, jā, kur sanāca ap 50 cilvēku, un tā kā, nu, it kā atklātī nepaušot atbalstu agresijai, bet nopeļ šo atbalstu Ukrainai. Un tad kas tad tas īsti ir? Kāda tad ir tā subjektīvā puse? Tad, proti, es uzskatāju savā veidā atbalsts arī šim. Nu, tā tad vēršanās pret šo atbalstu, pret tautu, kurai šobrīd tik ļoti vajag palīdzēt. Un tam mēs sakojam līdzi. Un arī tā vēršanās, nu, strikta un stingra. Bez pārspīlējuma, protams, jā. Jā, un šobrīd uzmanības centrā ir jautājums par 9. maiju. Vēl ir kāds laiks līdz tam, bet, nu, skaidrs, ka tas datums pienāks. Dažādas diskusijas aizliegt vispār doties pie pieminekļa, atļaut, bet darīt to ar kādu citu vēl tādu informatīvo pievienoto vērtību, mainot varbūt vidi apkārt šim piemineklim. Un kāds ir valsts policijas skatījums? Kā tad rīkoties labāk? Protams, kad jāsāk skatīties, jau kas notiks līdz tam laikam vispār, gan Ukrainā, gan reģionā, gan tai pašā Krievijā, vēl ir pāris mēneši līdz tam, nu, gandrīz, nu, drusku mazāk. Gatavojamies dažādiem scenārijiem. Viss, protams, arī Rīgas domas rokās, vai ļaut publisku pasākumu, vai neļaut publisku pasākumu. Bet ja neļaus, bet ies? Ja neļaus, bet ies, nu, mēs zinām cilvēku brīvības, ja, pārvietoties, paust savu domu un tam līdzīgi, ja? Bet es arī vienmēr gribu pirmām kārtām uzsvērt par šo te, ko šobrīd arī pārmet, ja, kad policija varbūt vēršās, ja, kad, nu, tā kā pretējai pusē, kā tur mana vārda brīvība, ja, tad es gan varu atgādināt pa satversmes 100. pantu pa vārdu brīvību, bet tāpat laikā ļoti jāpalasa 116. pants ir, ja, un tāpat par visām cilvēktiesību, pamatbrīvība, aizsardzības konvencija un visur pārējais. Tātad cilvēki aizmirst, ka vārdu brīvība nav visatļautība un tā nevar būt pretrunā ar vispārējām interesēm. Par 9. maija konkrēti runājot, visādi scenāriji tiek aplūkot, gatavojamies un plānojam, bet šeit es gribētu aicināt tos cilvēkus, kas ik gadus varbūt iet pieminēt karā kritušos, ja, kas pats par sevi nekas ļauns nav varbūt. Ja. Tad šeit ir jāsaprot manā skatījumā, kad šāda pulcēšanās iešana tur noteikti tiks uztverta kā atbalsts Krievijai, Krievijas agresijai, iespējami ir sabiedrības lielākas šķelšanās, un to pieļaut nedrīkst. Un visi tie, kas pārdomā šo situāciju, es aicinātu padomāt par to,
ka šogad aizejot, jūs dosiet spēku agresoram. Jo vēros, kas notiek Latvijā, vēros. Un to mēs nedrīkstam pieļaut. Tad, jo īpaši šis gads un šī gada 9. maija. Šis ir manā personīgā skatījumā, tieši es atļaušos personīgo skatījumu, mēs nevaram slavināt nekādā veidā un parādīt ar savu attieksmi, ka mēs kaut kādā veidā atbalstam agresoru. Ukraina. Sarunas noslēgumā pavisam īsti tomēr gribu jautāt. 11. martā smags noziegums notika Pļauniekos, tika nošauts cilvēks, uzreiz tika izsludināta operācija Slazdi. Tad arī tajā pašā datumā ziņoja, ka policija ir aizturējis personas, kas iespējams ir saistītas ar notikušo noziegumu. Pēc tam sabiedrība aicināta arī, ja ir kādas video liecības, dalīties ar tām. Jaunākā informācija ir, ko var dalīties? Kā jau parasti dalīties tā? Publiski ļoti grūti, bet padaloties var pateikt, kad ir vairākas personas apcietināts. Pirmām kārtām no manas, kā no valsts policijas priekšnieka pateicība varonīgajiem Stopiņu novada pašvaldības policistiem. Viņi pirmie ieraudzīja, nezinot varbūt tieši konkrēti kas un kā, bet reaģēja uz konkrētu situāciju un izdarīja savu policistu darbu. Malači, vairāk par to neko nevar pateikt. Kas attiecas par pārējo, šī te nogalinātā personība un tam līdzīgi neiedziļināšanos, bet, protams, kad arī var pateikt to, ka savu veidu rēķinu kārtošana tā ir. Mēs vācam pierādījumus, izmeklēšana virzās uz priekšu, un kā būs iespēja sabiedrībai pateikt vairāk, tā mēs pateiksim, bet, protams, vienmēr arī par citām lietām. Ja ir ziņas, droši nāciet, anonimitāti garantējumu un vispārējā. Lielas paldies. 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 Armands Ruks, valsts policijas priekšnieks.